Nacionālajā basketbola asociācijā kārtējo zaudējumu tikko piedzīvoja Golden State Warriors, kas ar 101-107 savā laukumā piekāpās Phoenix Suns. Andriņam Biedriņam šoreiz nospēlēto 23 minūšu laikā 4 punkti un 3 atlikušās bumbas. Panākumu Mastercard Baltijas basketbola līgas izaicinājumu Kalsa spēlē izcīnīja Jelgavas Zemgali, kas savā laukumā ar 86-80 pieveica Klēpēdas Neptūnas. Pārliecinošu uzvaru Latvijas līgā izcīnīja Liepājas Lauvas, kas savā laukumā ar 98-76 pieveica biznesa augstskolas Turība komandu. Bet Nacionālajā hokeja līgā šonakt Kaļas Krasteņa Dallasas Stars ar 3-5 piekāpās čempioniem Čikāgas Black Hawks. Krasniņam šoreiz nospēlēto 18 minūšu laikā liederības koeficients -1. Bet Rīgas Dinamo neveiksmīgi uzsācis kārtējo izbraukumu spēļu sēriju, un šoreiz Jekaterinburgā 3-5 zaudēts automobilistu vienībai, satvarojos. Andriņš Biedriņš. Pirmie spēles rezultāti atklāja Rīdzinieki.